Tāds ļoti būtisks, manuprāt, jautājums šajā sakarā ir, vai esot tur, kur es esmu, es nenodaru sev pāri. Tas ir gan par partnerattiecībām, gan par darba attiecībām, par attiecībām pašam ar sevi. Ja tu piedzīvo, ka pret tevi slikti izturās, un ja tu turpini būt šajās attiecībās, tas ir tavs lēmums nodarīt sev pāri. Un tas mans kritērijs palikt attiecībās, nepalikt, vai tas man nodar pāri vai nenodar. Vai tādā veidā, kur es esmu, es rūpējos par sevi vai nē. Tad, kad cilvēks piedzīvo šķiršanos, tas uzreiz ļoti smagi trāpa cilvēku pašapziņu, jo cilvēks piedzīvo vilšanos sevī, otrā cilvēkā. Cilvēks jūtas visticamāk izbrāķēts, atraidīts. Tur ir ļoti daudz tās sajūtas. Un tajā visā ir kaut kā jāizdzīvo. Ja mēs vispār runājam par pāru grūtībām, pašos pamatos ļoti bieži ir komunikācijas grūtības, ka nemāk sarunāties, nemāk nodot ziņu. Tad, kad cilvēki šķiras, ļoti bieži grūti viņiem atrast kopsaucējus un atkal sajiet atpakaļ kopā, tieši tāpēc, ka viena no pusēm nav sapratusi, ka otrs nejūtas novērtēts, nejūtas labi, nejūtas mīlēts, un ka tajā brīdī, kad viņiem vēl bija ļoti liels varbūtība un potens tā kā atrisināt šo jautājumu, varbūt netik grūti, viņi to palaid garām. Un tad pēc tam jau tas ir daudz grūtāk. Šodien pie mums uz sarunu ir Nancy Lībiete, un Nancy ir cilvēks, kas citiem palīdz vienā no grūtākajiem laikiem dzīvē, kas ir, gadījumā cilvēks to piedzīvo šķiršanās. Tā var būt šķiršanās gan, kad šķirās vīrs ar sievu, gan šķirās divi partneri. Un es Nancyai uzdošu daudz jautājumus par to, kā līdz tam nenonākt, ko darīt, kad jau esi tajā ceļā iestājies, kad šķiršanās ir īstenībā labs risinājums un kā mēs varam izdarīt visu iespējamo, lai nav jāšķirās. Kā paldies, ka esi uz sarunu. Nancy, pie tevis daudz cilvēki nāk šajā sakarā konsultēties, vai ne? Jā. Es varētu pat teikt, ka tas ir mans sākums, mans terapeitiskās darbības sākums. Es sākumā vadīju seminārus cilvēkiem pēc šķiršanās un tādā veidā es arī paralēli sāku studēt. Un varētu teikt, ka lielākā daļa man klienti ir vienā vai otrā veidā saistīti ar šķiršanos. Mm-hmm. Un tu teici, ka tu sāki studēt, tas studiju virziens attiecībā uz šķiršanos bija? Tā ir sistēmiskā ģimenes psihoterapija, un es esmu ģimenes terapeita. Es esmu par to, lai cilvēki būtu kopā, bet, protams, notiek kā notiek, un tad, ja notiek tā kā notiek, ka reizēm nāks šķirties un šķiras, tad pēc tam ar to kaut kā jātiek galā, un tad es cenšos cilvēks atbalstīt tajā ceļā pēc tam. Un kā tu pati nonāci uz tā ceļa? Man pašai ir tāda pieredze. Pirms vairākiem gadiem, pirms daudziem gadiem es pati piedzīvoju šķiršanos, un tas bija tāds pagrieziena punkts. Es varētu teikt, ka man dzīve dalās divos gadsimtos, divos posmos, pirms un pēc. Pirms šķiršanās un pēc šķiršanās. Un pilnīgi noteikti tā ir pieredze, kuru es nekad pati neizvēlētos, bet tā ir pieredze, kas ir bijusi man vērtīgākā pieredze, tā var teikt. Un līdz ar to, tad, kad es tam gāju cauri, kad es gāju cauri tām sajūtām, visiem tiem posmiem, ko cilvēki piedzīvojot cauri šķiršanās sāpēm, es sapratu, ka nav īsti tāda piedāvājuma, kas atbalstītu cilvēku šķiršanās situācijā. Un pēc tam, kad man pavērās iespēja organizēt tādus seminārus, es uz to atsaucos un... tā es to daru kopš 2008. gada. No jau vairāk kā 10 gadus, nesāk jau 12 gadi būs. Mm-hmm. Ļoti iespaidīgi. Un tas, kur tu to sāki darīt, bija draudzē, vai ne? Jā, jo sākotnēji, tad, kad es piedzīvoju pati šo šķiršanos, tad bija tā, ka es meklēju dažādas veidus, kā sev palīdzēt, jo es sapratu, es varu palikt tajās sāpēs, es varu sarūkt, vai arī man kaut ko ar to ir jādara, un es sapratu, ka es negribu sarūkt, es negribu vilties dzīvē, es negribu vilties cilvēkos,
ka man jātiek no tā ārā, un es ļoti mērtiecīgi sāku meklēt palīdzību. Un tas parasti jau tā arī notiek, ka cilvēki to dara, un es ļoti tipiski, kā jebkurš tipisks cilvēks meklē palīdzību, es sāku apmeklēt psihoterapiju, es daudz lasīju, es tikos vēl ar dažādiem cilvēkiem, kas man palīdzēja tajā ceļā, un viena no lietām, ko es sapratu, ka esot pirmajā laulībā, es biju ļoti saplūdus ar tām attiecībām, un tās attiecības bija sākušās 11 gados, kad cilvēks tikai veidojās, un pēc būtības es nesapratu, kur sākos es, kur beidzas mans vīrs, un pēc tam, kad mēs bijām šķīrušies, es tā kā, jā, strādāju pie tā, lai es vispār savu identitāti saprastu, un viena no tajiem veidiem, ko es sapratu, es biju kļuvusi līdzatkarīga, bet nevis kā līdzatkarīga, kad mēs bieži domājam par līdzatkarību, tur ir kaut kāda alkoholisms un tā tālāk. Nē, nē, tas nebija tas, bet tas ir stāsts, ka tu ļoti, ļoti saplūsti ar otru cilvēku, un tu vairs nesaproti, kur tu sācies, kur tu beidzies. Un tad, ja tas cilvēks vairs nav, tā cilvēka vairs nav, tad tajā brīdī sākas grūtības, tāpēc, ka kaut kāda daļa tevis vairs nav, un tad to daļu ir jāatgūst. Un es sāku strādāt ar līdzatkarību, un šajā ceļā man palīdzēja mācītājs Kaspars Simonovičs, kas ir Lutera draudzes mācītājs, un mēs daudz ar viņu tikāmies. Es strādāju pēc 12 soļu programmas, kas ir tieši tāda pat, kā ir anonīmiem alkoholiķiem, narkomāniem, rīmām, seksuāli atkarīgiem. Tie principi ir vien un tie paši, un Kaspars strādājot ar mani, kaut kādā brīdī man uzrunāja, viņš teica, es atradu baigi labo grāmatu, man liekas, tev vajadzētu izlasīt. Un tā bija grāmata, kas ir Amerikas autors, viņam ir 10 nodarbību cikls cilvēkiem pēc šķiršanos. Kā sauc to grāmatu? Rebuilding after divorce. Un Bruce Fishers, un viņam ir otrs autors vēl. Un es lasīju to grāmatu, un tā bija vienkārši mana wow atklāsme, kā var būt, ka kāds tik precīzi uzraksta to, ko es jūtu. Un tā kā es lasīju, man bija wow, nu tā. Un, nu jā, un tad es izlasīju to grāmatu, viņam tai grāmatai nāca līdz arī darba grāmata, tā laikam viņš sauc workbook. Darba urnītes, un es sapratu, ka tas ir kaut kas, ko mēs varētu integrēt Latvijā. Nedaudz pārstrādāt, nedaudz īsāk, un tādā veidā arī, nu jā, mēs sākām šos seminārus, un tas ir bijis ļoti, ļoti, es domāju, vērtīgi gan man. Protams, es to varēju darīt tikai tad, kad es pati jau biju izgājis caur tām sajūtām, lai nebūtu tā, ka es eju uz semināru un risinu savus sajūtas, bet es to redzu kā vienu no labākajiem saviem ieguldījumiem, ko es vispār esmu darījusi, tāda pievienotā vērtība dzīvei, jo to es līdz šim esmu darījusi brīvprātīgi, un es gribētu teikt, ka ļoti daudz cilvēku ir piedzīvojuši šos seminārus un pēc tam atzinoši, ka tas ir bijis vērtīgi. Tad tie, kas pie tevis nāk, lielākoties ir precēti cilvēki pēc šķiršanās, jeb nāk arī, kas nav precēti? Grūti pateikt to statistiku, jo es parasti neinteresējos, ko tas nozīmē tā šķiršanās, vai tā ir laulība, vai tās ir vienkārši partneru attiecības, jo starpības jau nav. Labi, ja ir laulība, tad var teikt, papīri ir pēc tam jākārto un papīri sabojāti. Jā. Bet tam nav nozīmes. Un tas reizēm ir tā mulsinoši cilvēkiem, nu, ja ir semināra izsludinājums, nu, ka būs, vai var pieteikties, ja es neesmu bijis laulībā. Jā, protams, jebkur šķiršanās ir šķiršanās, tam nav nozīmes. Tas ir bijis laulībā, vai tas ir parasts attiecības, kas nav definēts laulībā. Un jaunākie cilvēki, kā tev šķiet, ir cik gadu, kas pie tevis ir bijuši, un vecākie? Jaunākie ir agrie 20, jā. Un vecākie starp 60 un 70. Tāds cilvēki jā, arī nāk. Jā, jā, un kas ir interesanti, tie vecā gada gājuma cilvēki ir bijuši vairāk, tas nav tā, ka tas ir viens. Un ir interesanti, ka vecā gada gājuma cilvēki bieži tic, ka pēc tam var izdoties vēlreiz vairāk nekā jaunie. Tas ir tā interesanti, un man pieredze arī ir, ka kādu no šiem cilvēkiem pēc tam patiesi satiek kādu citu cilvēku, un tas ir tik jauki to zināt, to uzzināt, un vienmēr ir tā patīkami saņemt kaut kādas ziņas no šiem cilvēkiem, kas ir apmeklējuši seminārus, tas tā iedrošina, jā, tas
tas ir vērtīgi, tas bija labi. Man pilnīgi gribas jautāt, cik kāzās tu esi bijusi? Kāzās es gan neesmu bijusi. Kāzās man neviens nav aicinājis. Bet jā, ir ļoti daudz patiesībā cilvēki, kuri pēc tam dalās, kā attiecības ir uzsākuši no jauna, vai ka ir aprecējušies, un, vai ka ir bērns bijis. Un es atceros vienu no tādiem ļoti spilgtiem piemēriem, jeb gadījumiem. Tas bija tāds pirmais gadījums, kad uz semināru atnāca sieviete, kura bija stāvoklī, un kura tajā brīdī gāja cauri šķiršanās procesam. Un tas bija tāds ļoti smags brīdis, jo nu, sievietes stāvoklī tas ir vēl īpašs ļoti ievainojami, ļoti trausli. Un es domāju, arī visiem semināru dalībniekiem tas bija kaut kas tāds ļoti, ļoti aizkustinošs, ļoti uzrunājošs. Un pagāja kaut kāds gads, varbūt vairāk, un es saņēmu e-pastu, kur šī sieviete rakstīja: Nancy, paldies, tu izglābi divu cilvēku dzīvības, manējo un man dēliņu. Un tas bija tā, wow, un tā ļoti, ļoti jaudīgi. Katrā ziņā šādi gadījumi, kad atnāk atpakaļ tā ziņa, ir tā ļoti, ļoti nozīmīgi. Un tu teici, tad, kad tu pirmo reizi lasīji šo te grāmatu, tev bija tā sajūta, wow, nu kāds ir aprakstījis to, kā es jūtos. Kas tad ir tā lielākā problēma, ko pārdzīvo cilvēks šķiroties, ka viņam liekas, nezinu, ka viņam kaut kas nav kārtībā? Kas ir tas? Tad, kad cilvēks piedzīvo šķiršanos, tas uzreiz ļoti, ļoti smagi trāpa cilvēku pašapziņu, jo cilvēks piedzīvo vilšanos, sevī, otrā cilvēkā, cilvēks jūtas visticamāk izbrāķēts, atraidīts, tur ir ļoti daudz tās sajūtas. Un tajā visā ir jā, kaut kā jāizdzīvo. Un ja mēs domājam par šķiršanos, tad, kad cilvēks nomirst, mēs ļoti labi varam saprast, ka mums jāiziet caur kaut kādam sērošanas procesam. Tad, kad cilvēks zaudē partnera attiecības, patiesību sakot, mēs ejam cauri tieši tādām pašām sajūtām. Tas ir tās pašas sērs, tas ir tas pašas zaudējums. Tikai tas cilvēks nav mirs, bet tas cilvēks vairs nav man emocionāli pieejams. Un tad visas tās sajūtas, sākumā noliegums, pēc tam tur dusmas, vainošana, tā tukšuma sajūta, visas tās bēdas, tam visam nāks iet cauri, un tas, ko varbūt arī seminārā cilvēki redz, un tas, ko es no tās grāmatas ieguvu, ka es neesmu unikāla, ka patiesībā tas, kā es jūtos, visas tās manas šaubas, visi tie mani daudzie jautājumi, viss tam, kam es eju cauri, patiesībā ir ļoti normāli, un tas ir tas, ko ir svarīgi, manuprāt, šādā situācijā arī saprast, ka tā ir normālība, kā es jūtos, tas nav kaut kas, es neesmu unikāls gadījums. Tad, kad tu saki, es neesmu unikāls gadījums, tas nozīmē drīzāk, ka tu neesi unikāli izbrāķēta, jeb unikāla lūzere, nu, ka tikai tu esi tā izgāzusies. Jā, tas tā nav, tieši tā, jo tāpēc, ka tā izjūta ir, ka tu ej pa ielu, tu veiklā, tu redzi pēkšņi, viss ir pa pāriem, liekas, ka viss ir pa pāriem. Bet tā ir tā brīža konteksta izjūta, un tā unikalitāte, tās unikalitātes neesamība ir tajā, ka tad, kad es lasīju to grāmatu un to, ko saka arī semināra dalībnieki, tad, kad viņi dzird citu cilvēku stāstus, viņi saprot, mēs visi ejam cauri vienam un tam pašam, neatkarīgi no dzimuma, vecuma, stāvokļa sabiedrībā, visi mēs piedzīvojam viens tās pašas sajūtas. Mēs vienkārši nevaram no tā izbēgt. Tas ir dabīgi. Tas ir dabīgs process. Vai tu vari aprakstīt, kas ir tās sajūtas, ar ko ir jārēķinās? Jo man šķiet, ka ir, vismaz man ir zināmi cilvēki, kas saka, man jau sen laiks šķirties ir, bet es uz to nevaru saņemties, jo man bail, kā es tad jutīšos. Kas ir tās sajūtas? Sajūtas ir ļoti dažādas. Tas tipiskais ir tas, ka sākumā ir tās šaubas. Sākumā ir tas šoks, tas tiešām notiek ar mani, vai tajā gadījumā, ja cilvēks jau ir partneri attiecībās, bet apsver šķirties, tad tā kaut kāda daļa no tām sajūtām jau tiek izdzīvots, esot vēl tam otram klāt. Un savā ziņā tad tās sajūtas nav tik intensīvas, tāpēc, ka tev joprojām ir tā izjūta, ka viņš ir.
Savukārt, ja tu ies prom no tām attiecībām, tad otram tikai tajā brīdī sāksies tas šoks. Nē, tas nevar būt, ka tas notiek ar mani. Tad ir tas noliegums, šoks un noliegums. Tad tālāk ir vainīgā meklēšana un vainošana sevis, otra. Kā tas var būt? Nu, tās viss sajūtas, dusmas, skumjas. Tas ir tāds vesels emociju kamols, kur ir jāatritina, kuru nevar tā lineāri arī izdzīvot, jo reizēm ir tā, ka ļoti ilgi šķiršanās procesā viena no pusēm nevar izjust dusmas. Nu nav, dusma vienkārši nav. Bet es esmu redzējis tieši to, ka to cilvēki tā arī saka. Nu, acīm redzot, man nav, man būs citādāk. Vai tu esi redzējusi, ka ir citādāk, ka ir bez dusmām? Kaut kādā brīdī tās dusmas parādās. Un tās dusmas reizēm varbūt parādās ļoti slēpti, jo tad, kad cilvēki piedzīvo šķiršanos, reizēm ir, ka cilvēks nevar atļauties dusmoties, jo, piemēram, viņam ir jāatrisina jautājumu par bērnu. Un ja viņš reāli paudīs to, kā viņš jūtas, tas nozīmē, ka viņam būs grūtības atrisināt jautājumu par bērniem. Vai arī, ja viņam ir kaut kāds cits mēķis, nezinu, ir jāpanāk kaut kādas vienošanās, vienalga par uzturlīdzekļiem, par māju un tā tālāk un tā tālāk. Un tad tās ir tās aizturētās dusmas. Vienkārši es to nevaru atļauties. Otra lieta, jeb otrs iemesls, kāpēc bieži neizjūt dusmas, ir tas, ka, ja es negribu šķirties, ja es patiesību sakot gribētu saglabāt šīs attiecības, ja es parādīšu dusmas, tad otram tas būs tāds signāls. Nu jā, protams, labāk ir tā kā ātrāk no šitā te tikt projām. Līdz ar to es cenšos būt jauka vai jauks. Es cenšos... Apgrūtināt to promiešanu otram. Es gribu parādīt labo savu pusi. Un ļoti bieži ir tā, ka tad, ja otra puse pasaka, ka es gribu šķirties, tas dabīgais ir, ka mēs mēģinām, un tas ir savā ziņā noliegums, un vienlaiks arī tas ir dabīgi, ka mēs to cenšamies darīt. Mēs cenšamies visu vēl vērst par labu. Mēs cenšamies kaut kādā veidā to situāciju risināt. Un tajā brīdī mēs varbūt nonākam pie kādām atziņām, kur mēs esam kļūdījušies partnerattiecībās, un mēs arī cenšamies būt jauki, tāpēc, ka mēs tās attiecības gribam saglabāt. Un tad tajā fāzē bieži ir tas, ka mēs piedāvājam partnerim ejam uz terapiju. Un tad otrs reizēm pat piekrīt, bet pārī abiem ir dažādas motivācijas. Viens, kurš varbūt grib iet prom, iet ar motivāciju ar godu tikt prom, savukārt otrs iet uz terapiju ar mērķi saglabāt attiecības. Un reizēm līdz ar to, tā kā slēptie mērķi ir patiesībā atšķirīgi, bet tas, kas izskan terapijā, ir pilnīgi kaut kas cits. Nu jā, un ja mēs atgriežamies uz to pie jautājumu par to, kāpēc nedusmojās vai kā, tāpēc, ka es gribu saglabāt attiecības. Un tas ir dabīgi. Tas nozīmē, ka es aiztur tās dusmas. Bet dusmām teorētiski ir jābūt un praktiski arī ir jābūt. Un viena no lietām, ko reizēm saka, ka iekams tu nesāc dusmoties, tu var teikt, ka tu joprojām esi šķiršanās medus mēnesī. Kas ir šķiršanās medus mēnesis? Nu, tas ir tā, ka tu vēl nešķiries, ka tu īsti līdz galam to procesu nepalaidi. Tas ir tāpatās, ka tad, kad tu salaulājies, aprecies vai uzsāc attiecības, tas viss vēl ir tāds, nu, tāds iesildīšanās, ja tā var teikt. Tā ir iesildīšanās fāze, kas ir laba, kas ir dabiska, bet tas vēl nav tā, kad viss aiziet pīstam. Tad šķiršanās procesā ir kaut kādi posmi, ja? Mm-hmm. Vai tu vari aprakstīt tos posmus? Es jau viņus te nedaudz minēju, tātad mm-hmm. tās ir tās fāzes, kuras mēs uzskatām, ka ir jāpiedzīvo, piedzīvojot sēras, piedzīvojot zaudējumu. Tas ir Kubler-Ross visticamākais. Jā, jā, tieši tā. Tas, ir, viņa ir kā pamats, un tad ir tāds sīkāk sadalītas, dažādas pieejas, bet pēc būtības tas ir tas sākums, kas... Jā? Un sākums ir tad, kad es esmu nolēmusi, kad ir jāšķirās, ja tas ir tad, kad jau mēs zinām, ka mēs šķiramies. Sākums ir, kad tas sāk ieskanēties, iezvanīties. Ka pastāv risks, ka mēs varētu šķirties. Jā, kad rodas šaubas.
Un mums te nav tāfele, un grūti būtu parādīt, bet es reizēm semināros rādu grafiku, un es to salīdzinu ar dažādām laika joslām. Tajā brīdī, kad mēs satiekamies, ir viss skaisti, tur sirsniņas un viss ir baigi labi. Tā izjūta ir, ka šis ir īstais. Protams, mēs vienmēr varam jautāt, kāpēc tieši šis cilvēks, un tas reizēm palīdz saprast, kāpēc pēc tam notiek tā, kā notiek, bet sākotnē viss ir labi, un tad sākas ikdiena. Tad mēs sākam piedzīvot, kāds tas cilvēks ir īstenībā, jo tad, kad mēs iepazīstamies, mēs cenšamies parādīt šo savu labo pusi, to daļu, kas ir jauka, patīkama un kur mēs varētu otram arī iepatikties. Jo mēs gribam būt pieņemti, mīlēti un piederīgi tam cilvēkam. Un sākoties ikdienai, sāk parādīties mūsu ēnas puses. Sāk parādīties ne tikai tas, kas mums ir tajā mūsu rokas bagāžā, tas minimālais komplektiņš, kas ir vajadzīgs tādai labai izdzīvošanai. Kas ir rokas bagāža? Es lietoju tādu salīdzinājumu, ka mums ir rokas bagāža līdzīgi, kā mēs dodamies ceļojumos, un tad ir kaut kas, kas mums ir obligāti vajadzīgs, kas mums ir kopā ar mums, līdzīgi kā tur zopasta, zopirsta un tā tālāk, kaut kāda kosmētika, tad tā ir tas minimums, kas mums ir, un tas ir tāds labs un jauks, un tad, kad mēs iepazīstamies, tad mums ir tikai tas mazais čemodāniņš līdz. Bet tad, kad mēs sākam būt vairāk kopā, tad, kad mēs piedzīvojam ikdienu, tad mēs sākam vilkt visus tos lielos čemodānus, kas mums ir ar mūsu pieredzi, ar mūsu uzskatiem, ar visu to, kas mēs esam. Un tad, kad mēs sākam krāmēt ārā tos čemodānus, tad arī otrs sāk krāmēt ārā čemodānus. Un tad jautājums ir, vai visa tā bagātība, kas mums katram ir, ir kaut kā savietojama tai mūsējā attiecību telpā, tai mūsu skapī. Un vai tur nav kaut kas par daudz, vai nav tā, ka varbūt vienam ir iemetušās kods, un man ir ārkārtīgi daudz vilnas izstrādājumu manos uzskatos, un tas nozīmē, ka tur būs grūtības. Nu lūk, un tad, kad mēs sākam būt kopā, tad mēs sākam redzēt, kāds otrs ir. Un tad sāk parādīties jautājumi. Viņš bieži kavē, tas man krīt uz nerviem, es sevs nesabāc, un es tagad runāju viņš, tāpēc, ka es saprotu auditoriju vairāk ar sievietes, bet tas ir apusēji. Abās pusēs ir kaut kas, kur ir tās lietas, kur mēs pamanām, ka otrs nav tāds, kā es viņu iecerēju vai kā man likās, bet ka viņš ir īsts cilvēks, ka viņš ir tāds, kāds viņš ir. Un tādās veselīgās attiecībās visi šie jautājumi jau ir izcināmi. Ja man kaut kas nepatīk, ja es par kaut ko šaubos, ja tas, ko otrs dara, kaut ko ar mani izdara, es varu par to komunicēt un tas var tikt risināts. Bet ļoti bieži ir tā, ka sākumā liekas, ai, nu tas nav tik svarīgi, vai negribas tur to cilāt, vai nu vienalga, vai sākumā ļoti gribas parūpēties par otru, un tad man nav grūti aiz otru savākt, nav grūti no veikala visus sapirkt un atnest, bet vienā brīdī pēc tam, kad tu jau esi absolūti monopolizējis šito te rūpju lauku, saproti, ka tas ir pa grūtu. Un tad ir tie lielie jautājumi. Ja šos jautājumus, kas attiecībās ir nerisina, tad kaut kādā brīdī mēs pieļaujam iespēju, kad nav īsti labi, nu, kaut kas nav īsti labi, kad rodas tās šaubas par otru. Un tad, ko mēs ar tām šaubām darām? Notiekot tālāk dzīvē, tad reizēm ir kaut kāda dzīves perioda, kad mēs esam ļoti ievainojami. Dažādi, vienalga. Kaut kā, es nezinu, daudz viens strādā, jūtam emocionālu, varbūt attālināšanos, un tajā brīdī ir, šeit ir iespēja kādam citam pieteikties, tā teikt, attiecības. Kur var sākties mīlas trīs stūris. Jā. Dažādas situācijas. Mm-hmm. Var sakot, ir dažādi attiecību posmi, kuros mēs esam vairāk ievainojami nekā nu, vidojvēji. Nu, lūk, un ja mēs neko ar to nedaram, un ja tur kaut kas aiziet ne tā, tad sākotnēji, tad, kad mums ir tās šaubas, tad ir tā nolieguma fāze, tad jau sāks pēc būtības tā šķiršanās.
Un es sākumā varbūt apzinos, ka kaut kas nav ritīgi, un tad es cenšos kaut kā risināt to situāciju, piemēram, vai aizbraucam ceļojumā, un es aizbraucu ceļojumā, un es varu, bāc, tas cilvēks joprojām ir tāds pats, kāds viņš joprojām ir rumpumpel, tur visu laiku kaut ko čīkst, pīkst, pārmet, un tā tālāk, un tā tālāk, un es varu, ne, šitas īstenībā nu, neko neatrisina. Mēs joprojām strīdamies par zopastu, kur kā jāspiež, kur jāliek. Un savā ziņā tas, ka ir tas mēģinājums situāciju labot vai reizēm pat ir tā, ka ieskanas, ka mums nav lāga, ka kaut ko mums vajag darīt, tas savā ziņā ir noliegums un centieni risināt to situāciju, aizpildīt potenciāli to tukšumu, kas radīsies. Ja tas neizdodas, tad cilvēks iet tālāk un tad ir šī vainošana, dusmas un visi tie konflikti, kas rodas. Un tā jau sākās tāda šķiršanās, nu sākums tas ir. Otrs iespējams par to vispār neko nenojauš. Tāpēc, ka viņš iespējams dzīvo noliegumā, ka ir reāla problēma, vai viņš vienkārši neapzinās. Tas ir aizsardzības mehānisms. Un pēc tam, kad tajā brīdī, kad ir tā teikt notikusi pēdējā pile, kad šis lēmums ir pieņemts, tad otram sākas tas, kas jau varbūt tai pirmajai personai tikai, nu jau ir jau aizgājis jau sen. Šoks, noliegums, centieni tomēr kaut ko labot, bet reizēm ir tā, ka tas zaudējums, potenciāli tā cilvēka zaudējums būs, tad tas vieglākais veids, lai pārtraukt attiecības, ir atrast kādu citu. Un tas trakums ir tajā, ka pat ja tā otra persona, kas tagad uzzina, ka tu gribi, piemēram, šķirties, pat ja viņa kaut ko cenšas darīt, viņiem ir citās laika zonās, emocionāli tas cilvēks jau ir prom, un atgūt to emocionālo siltumu attiecībās ir ārkārtīgi grūti. Viņi vienkārši ir citā laika joslā. Viens ir Ņujorkā, otrs ir Rīgā. Tas ir tāpēc, ka tas cilvēks, kurš gribēja pirmais šķirties, viņš tam otram nepateica sākotnēji, nu tā kā cenšoties vēl tā kā saprast, veidot vai neveidot tās attiecības, bet reāli viņš ar vienu kāju ir iekāpis šķiršanās vagonā, vai ne? Un reizēm viņš saka. Bet otra puse domā, nu, ka nesaprot, tas ir tā kā drauds, ka tas ir drauds, vai ne, vai kaut kā. Jā, jo reizēm ir tā, ka to nenosauc varbūt tieši tādos vārdos, reizēm pat nosauc. Bet neviens, nu tā kā varbūt no otras puses neiedomājās, ka tas ir patiešām tā, ka patiešām otrs jūtas ļoti slikti, ka patiešām otrs jūtas nenovērtēts, ka patiešām otrs smoka attiecībās. Un tad ir tā, ka nu jā, tajā brīdī, kad tas jau tiek nosaukts skaļi, tad ir pa vēlu, jo tāpēc, ka tad jau otrs ir emocionāli prom. Un lai varētu būt emocionāli prom, tas cilvēks, reizēm mēdz izvēlēties, ja iekrist jaunā mīlestībā, jeb ar jaunu aizraušanos, un tad ir vēl vieglāk būt emocionāli prom. Jā, jo, protams, tajā brīdī, kad sāks jaunas attiecības, pat ja tas ir plāksters, pat ja tas ir tikai šī brīža risinājums, tāds tranzīts, jebkurā gadījumā tās sajūtas, ko cilvēki piedzīvo tikko satiekoties, visi tie tauriņi, viss tas, protams, nevar konkurēt ar kādu, ar kuru tu esi gadiem bijis kopā, jo gadiem esot kopā, otram pieskaroties, nu, nav uzreiz, bet jaunās attiecībās tas, nu, fizioloģijā palīdz. Jā, tie tauriņi, ķīmija, viss tas. Tā ir tiešām tīri bioloģija, kā tas viss mehānisms notiek. Protams, mēs varam arī runāt, kāpēc notiek tā, kā ka citreiz cilvēki tā pēkšņi iemīlās kaut kādos dzīves periodies, bet nu, ne par to šoreiz ir stāsts. Stāsts ir par to, ka tad, kad cilvēks šķiras, ļoti bieži grūti viņiem atrast kopsaucējus un atkal saiet atpakaļ kopā, tieši tāpēc, ka viena no pusēm nav sapratusi, ka otrs nejūtas attiecībās, nejūtas novērtēts, nejūtas labi, nejūtas mīlēts, un ka tajā brīdī, kad viņiem vēl bija ļoti liels varbūtība un potens, tā kā atrisināt šo jautājumu varbūt netik grūti, jā, viņi to palaid garām. Un tad pēc tam jau tas ir daudz grūtāk. Un tam pat nav jābūt kādam citam cilvēkam, ar ko tas cilvēks aiziet prom. Tas varbūt arī darbs, hobijs. Tu esi, bet tu neesi. Un tā ļoti bieži notiek.
tas, ko es reāli redzu cilvēkiem, kas citreiz prasa man kaut kādu ieteikumu, ir, ka sieva saka, viss, mums viss ir beidzies, es viņu vairs nemīlu, un vīrs saka, nu, mums nav problēma, mēs nestrīdamies, mums nav problēma, es vispār nesaprotu, kas ir pa lietu, un tad, kad viņš redz, ka viņa ir sakrāmējusi somas un aizgājusi, viņš saka, bet ko tu man ātrāk neteici? Bet viņa jau tajā brīdī, kad viņa ir aizgājusi, viņš domā, ka tagad es darīšu visu, lai viņu atgūtu. Mm. Bet viņa, un reizēm viņa mēdz to sievieti pārsteigt ar kaut ko, nu, ziedus dāvināt un visu rūpēties un ar bērniem visu saorganizēt. Un sievieti sēž pilnīgi nelaimīgi un raud un saka, kāpēc tu to ātrāk nedarīji? Nu, jau ir par vēlu. Savukārt viņš ir šokā, kāpēc tu man neteici? Un iespējams, ka viņa teica, bet viņa nepateica tādā veidā, ka tas otrs cilvēks to sadzirdē, vai viņam nelikās, ka tas patiešām nozīmē to. Un tajā brīdī, kad viņš piedzīvo to brīdi, kad sieva jau ir sakrāmējusi čemodānus, viņš saprot, ka šitas ir pa īstam. Un tad viņš kampaņu veidā mēģina kaut ko darīt, bet tad tas reizēm ir pa vēlu. Reizēm tas nostrādā kā tāds... Vēl pēdējais pagriezienu. Jā, jā, atsitienu punkts, kur saprot, ka īstenībā man šīs attiecības ir ārkārtīgi svarīgas un cilvēkam ir iespēja pārvērtēt un pāris var palikt kopā. Bet ļoti bieži ir tā, ka, diemžēl, tas brīdis, kad jau tas otrs ir pateicis viss, ir jau pa vēlu. Un tur tiešām reizēm ir ārkārtīgi grūti ielikt tajā vilcienā un kaut ko labot. Un tas ir tieši tāpat kā arī jebkura slimība. Ja mēs to ielaižam, tas ārstēšanas process ir daudz garāks, daudz smagāks, maksā daudz dārgāk abām pusēm. Nu, šī gadījumā līdz ar to, ja var noķert kaut kādas simptomus sākotnēji, tad ir forši, ja tas tā izdodas. Un es tiešām ļoti priecājos, ka arvien vairāk uz terapiju nāk jauni pāri. Un pat reizēm ir tā, ka atnāk un saka, mums nav tā, ka mums reāli baigās grūtības, bet mēs zinām, ka nu, kaut kas mums, nu, kaut ko vajadzētu tā kā uzlabot. Un visbiežāk jau tas ir komunikācija. Ja mēs vispār runājam par pāru grūtībām, pašos pamatos ļoti bieži ir komunikācijas grūtības, ka nemāk sarunāties, nemāk nodot ziņu, nemāk pateikt to, ko es patiesībā gribu pateikt. Es gribu varbūt pateikt, ka es nezinu, man ļoti sāp vai es ļoti satraucos, piemēram, ka tu kavējies un ka tu esi solījis, ka tu būsi tikos. Bet tas, ko varbūt reizēm cilvēks pasaka, tu atkal kavē. Un tajā brīdī otrs to sadzird kā pārmetumu un viņš vispār nesadzird, kas varbūt zem tās ziņas ir apakšā, kas ir tas vēstījums, ko patiesībā cilvēks izjuta. Kas ir viņam vajadzīgs. Jā, kas viņam ir vajadzīgs. Un formā runāt es formā mēs tikai tagad mācamies. Jo nu, vismaz tā paudze, kas ir dzimusi 70. Un iepriekš pilnīgi noteikti nav mācīti runāt tādā formā. Es domāju, pat 80. 90. Gadu cilvēki nav mācīti runāt S formā. Tagad, kopš, es domāju, 2000. Gadiem, nu jau ir 20 gadi, tā paudze daudz vairāk māk runāt formā S, kas man ir svarīgi. Un tas nav egoistiski. Tas nozīmē, ka cilvēks spēj parūpēties par sevi, jo viņš spēj skaidri pateikt, ko viņš grib, kas viņam ir svarīgi, un tad tikai nāk caur to es vai man, kas ir ar, nu, ko tu dari vai nedari tajā brīdī. Un tad, ja es runāju es formā, tad tajā brīdī otram nav jāaizstāvās. Ja es viņam saku, ka es jūtos noraizējusies... Tā ir tava problēma? Jā, tu te izdomā? Tā reizēm ir. Bet, ja es teiktu uzreiz tu formā, tad ir pilnīgi noteikti, kā būt aizsardzības reakcija. Un tas ir ļoti tā pierādīts. Tā kā, jā, es tiešām priecājos, ka arvien vairāk uz terapiju nāk jauni pāri. Un man tagad pat ir viens pāris, kur vecāki ir uzdāvinājuši terapijas apmeklējumu noteikti skaitu reižu. Man liekas, ka tas ir izcili. Tā ir lieliski tā. Man tas ir reāls ieguldījums. Mm-hmm. Manā cilvēku lokā ir vairākas attiecības, kur es redzu tādu situāciju, ka viens no partneriem, nu parasti tas ir vīrietis,
ka viņa rīcība ir viņa partnerei kaut kādā veidā nepieņemama. Tur var būt atkarības, tās var būt alkohola atkarība, azartspēļu atkarība, arī atkarība no darba, tas pats darbaholisms. Un tas iet jau gadiem ilgi, un tā sievietes neapmierinātība, sieviešu neapmierinātība arvien pieaug un pieaug. Un tad, kad es jautāju, vai jūs ejat uz terapiju, vai jūs kaut ko risinat, tad atbilde ir, ka es, man jau liekas, ka es vairs neko ar viņu negribu. Ja es sākšu iet uz terapiju, tad man jau būs ar viņu atkal kaut kas jāveido, bet es vairs neko negribu. Es saku, nu labi, bet tā kā jums ir vairāk nekā viens bērns, tad nu, kā ir ar tiem bērniem? Kas ar viņiem notiek? Nē, nu tāpēc mēs vēl joprojām esam kopā, es negribu to bērniem nodarīt. Un tad sanāk tāda nu, pamatīga mocīšanās, pašai mocīties, tas otrs acīm redzot pat nenojauš, kas notiek, jeb, nu, tad cilvēks saka, nē, nu es jau viņam saku, ka tā ilgi mēs vairs nevarēsim, bet tam otram šiet, nu kā mēs jau cik gadus tā varam jau, vai ne? Un tad vēl ir tie bērni pa vidu. Jā, nu tās ir tās neviennozīmīgās situācijas, kur grūti pateikt, kā būt pareizāk, jo nav viens pareizais veids, un reizēm pat tā pieredze arī, kas ir, ka reizēm, tad, kad vecāki izšķiras, bērni ļoti pārdzīvo, bet tad, kad tie bērni izauga, viņi saka, patiesību sakot, laikam tas bija pareizākais, ko vecāki var izdarīt. Un ja mēs domājam par tādām attiecībām, kur ilgstoši ir nu, vienas puses alkoholisms vai vardarbība, un kaut kāda iemesla pēc otra puses turpina būt attiecībās, tas ir tas jautājums, kāpēc. Tā mana doma ir tāda, ka ja mēs vispār domājam par attiecībām un palikšanu vai nepalikšanu, tad tāds ļoti būtisks, manuprāt, jautājums šajā sakarā ir, vai esot tur, kur es esmu, es nenodaru sev pāri. Un tas ir gan par partneru attiecībām, gan par darba attiecībām, par attiecībām pašam ar sevi, vai veids, kurā, kā un ar ko es esmu, es nenodaru sev pāri. Un, piemēram, ja mēs domājam par tādām vardarbīgām attiecībām vai arī attiecībām, kurās ir alkoholisms vai otram ir narkomānija vai kādas citas atkarības, kur tas noteikti ietekmē partneru attiecības un ģimeni kopumā. Un tajā brīdī, ja es piedzīvoju kaut ko, kur otrs pret mani izturas tādā veidā, kas man nodar pāri, un es turpinu būt šajās attiecībās, tad tas nozīmē, ka es pieņemu lēmumu nodarīt sev pāri. Un man liekas, šitas ir tāds viens būtisks moments, jo tāpēc, ka it sevišķi, mēs runājam par tādām vardarbīgām attiecībām. Tad, kad tu saki vardarbīgi, man šķiet, ka lielākā daļa cilvēku saprot mani sit. Tas var ietvert ļoti daudz, tas var ietvert gan fizisku, gan seksuālu, gan emocionālu vardarbību. Bet seksuālu vardarbību lielākā daļa cilvēku saprot, tā tad mani izvaro. Es atceros, man viena paziņa kādreiz teica, es esmu laimīga, ka es beidzot pieņēmu lēmumu šķirties, jo man ir apnikusi brīvprātīgā izvarošana. Jā. Tad, kad tu saki seksuālu vardarbību, bet tas nav tā, ka cilvēku tiešām ņem un izvaro. Ko Nē, tu ar tas, to saproti, tajā, lai cilvēks var vienkārši ieraudzīt tās situācijas? Seksuāla vardarbība ir tad, ja man ir jādara kaut kas, ko es negribu. Ja, piemēram, mans... Bet nav jau tā, ka tevi sit par to, ja Nē, tu nedarīsi? Nē, mani nesit, bet no manis piepras, piemēram, anālo seksu. Bet man tas ir nepatīkami. Es to negribu darīt, bet mans partneris to grib. Un viņš saka, bet nu, mēs taču esam partneri attiecībās, tu taču esi mana sieva. Nu, tad tu gribi, lai es eju pa kreisi? Nē, to tu negribi. Nu, okay, nu tad man šitas ir svarīgi. Ja tu man to nedos, es dzeršu, es zinu reāli tādus piemērus. Jā, un tajā brīdī nu, tā izvēle nav, nu, tas cilvēks ir nolikts jocīgas izvēles priekšā. Un, ja tu dari kaut ko seksuālā ziņā, kas patiesībā nav tas, ko tu gribi, tad nu, tā ir seksuāla vardarbība. Labi, tagad mēs paņemam anālo seksu. Ir pāri, kur joprojām lietas ir grūtas, kas sieviete uzskata, ka viņai vai nu uzspiež seksu, vai uzspiež seksu tādu, kāds viņai nav pieņemams, bet tas nav anālais seks. Tas būtu pavisam parasts tradicionāls seks, bet viņa vienalga nevēlās.
to seksu, ja nevēlās to veidu, ka, piemēram, viss ir sasteigti, viņai vispār netiek veltīta uzmanība, vai arī tas ir tas, ko tu sauc par zināmā veidā vardarbību, jeb nē? Te ir baigi uzmanīgi jābūt, jo tāpēc, ka arī šitas iet diezgan kopā arī ar emocionālo vardarbību, jo tā robeža, kur mēs varam teikt, ka tā ir vardarbība, ir ļoti šaura un ļoti slīdena. Katrā ziņā, jebkurā gadījumā, ja kāds liek man darīt vai no manas pieprasa kaut ko, ko es nevēlos, bet tad tas ja ir slīdeni. Ja tu varētu aprakstīt pieprasīšanu? Nu, jo pieprasīt es vienkārši, ko es iztēlojos, vai nu man nostāsies ar rungu blakus, vai arī man, uz mani stāv un bļauj, jeb arī mani terorizē, nu es nezinu, piemēram, reāli gadījumi no dzīves starp maniem cilvēkiem ir, ka, piemēram, nu tad tu vairs nebrauks ar mašīnu, vai arī, nu kā tu darīsi, nu bez tev nedošu naudu. Nu, jā, tā ir pieprasīšana, jā? Tā ir pieprasīšana, un tā ir, nu, tas jau ir diezgan jaudīgi, ja sākas tā tirgošanās, ja tu man, tad es tev, ja tu šo nedari, tad tev būs tāds un tāds seks. Tad tas, kas tas ir? Nu, man ļoti nepatīk lietot šo vārdu, bet tas, es teiktu, tas nav neatbilst cieņpilnām attiecībām. Es diezgan apzināti izvēlos, tā ka varbūt izvairīties no tiem formulējumiem, tāpēc, ka reizēm viņus izraujot no konteksta, var sanākt diezgan liels ziepes. Bet tātad, ja mēs atgriežamies pie tās manas domas, ka ja es esmu attiecībās, un attiecībās es piedzīvoju, ka pret mani neizturas cieņpilni, nu, piemēram, man nav vajadzīgs katru vakaru seks, bet manam partnerim ir, un es katru vakaru jūtos kā trusīts, tāpēc, ka viņam to vajag nodarīt. Vai arī, ja mani sit, vai man visu laiku tur tādā spriedzē, tad tas sanāk, ka savā ziņā, tātad es paliekot šajās attiecībās, izvēlos neparūpēties par sevi, es izvēlos, ka man turpin darīt pāri. Un es saprotu, ka tajā brīdī, ja mēs runājam par sievieti, kura cieš no vardarbības, savā ziņā no viņas prasīt, lai viņa pieņem lēmumu to pārtraukt, ir ārkārtīgi daudz prasīts. Bet no otras puses ir jāsaprot, ka tas ir šis sievietes vai šī vīrieša spēka punkts izvēlēties, kā es savu dzīvi gribu dzīvot. Un tāpēc tā man doma ir tāda, ka ja tu piedzīvo, ka pret tevi slikti izturās, un ja tu turpini būt šajās attiecībās, tas ir tavs lēmums nodarīt sev pāri. Un tas mans kritērijs palikt attiecībās, nepalikt, vai tas man nodara pāri vai nenodara, vai tādā veidā, kur es esmu, es rūpējos par sevi vai nē. Un ja es izlēmju, ka es palieku attiecībās, ja es neparūpējos par sevi, ja tās attiecības man nodara pāri un paliekot attiecībās es nodaru sev pāri, tas nozīmē, ka tas ir mans lēmums. Man ir ārkārtīgi svarīgi, ka katrs mēs paņemam to savu atbildības daļu par visu, kas es esmu, tādu ownership, kā angliski saka, to, ka tas ir mans īpašums, manas sajūtas, manas vēlmes, mani lēmumi, manas rīcības, tas viss ir mans. Un ja es izvēlos kaut kādu iemeslu pēc paliktajās attiecībās, tad tas tā ir, es atdodu savu ietekmi tā otra cilvēka rokās, jo tā ir mana spēka pozīcija pateikt, viss, es šo vairs negribu turpināt. Ja tas man nodara pāri, es šo vairs negribu turpināt. Un ja es tomēr palieku, tad jautājums ir, kas ir tā mana perspektīva? Ok, mēs paliksim kopā, kamēr uzaugs bērni, un ko tad? Nu, tad mēs izšķirsimies. Parasti mēs neizšķiramies. Parasti es nodzīvoju savu dzīvi un jūtos dzīves nogalē vīlusies, ka es neizdarīju pāris lēmumus savas dzīves vidusposmā. Ir skaidrs, ka pieņemt lēmumu pārtraukt attiecības, kurās tu nodari sev pāri, paliekot viņās, ir skaidrs, ka tam vajag diezgan lielu drosmi, jo visbiežāk tas ir saistīts ar daudz citu aspektu pasliktināšanos, kāpēc arī bieži sievietes paliek tādās attiecībās. Tas nozīmē, ka iespējams man finansiālā sistēma būs, situācija būs sliktāka,
Iespējams, ka man vairs nebūs tādi dzīves apstākļi, iespējams, ka man būs sarežģījumi, kā mēs atrisināsim jautājumus par bērniem. Šie visi jautājumi reizēm attur pieņemt lēmumu šķirties. Es varu pielikt dažus klāt vēl? Jā. Tad viens ir, mani ienīdīs visa viņa ģimene un visa viņa draugi, it īpaši, ja mūsu dzīves laikā ir izveidojies tā, ka mēs esam pārņēmuši viņus draugus, mm-hmm. savus es esmu pazaudējusi, un man tie viņa draugi patīk, viņa, nu, tās ģimenes, ar ko mēs draudzējamies, bet es zinu, viņi ieņems viņa pozu, nostāsies viņa pusē, jeb man personīgi, un ne tikai man, bet gan daudzām sievietēm ir bijis, ka tas cilvēks izdarīs pašnāvību, jo tie ir reāli draudi no tā cilvēka un arī, nu, kā izskatās bīstama uzvedība no viņas puses, tad, kad ir kaut kādas grūtības. Un tad ir, kā es paskatīšos viņa vecākiem acīs. Mm-hmm. Un tad ir tas pretjautājums, ja tu saki, viņi man ienīdīs, kā es viņiem paskatīšos acīs, vai tu pats sev var paskatīties Nu nevaru acīs? Jau, nu nevaru nu, jau. Nu re, bet vai nav tā, ka mums katram pašam Nu, tā kā sevi ir visvairāk jāņem vērā. Tas ir tas, uz ko būtu jātiec. Tas, ir tas, tas, ko sievietēm šajos situācijās pārmet, ir, tu esi egoista, tu esi pašlabuma meklētāji, tev neviens cits neinteresē, kā tikai tu pati. Tev pilnīgi pie kājas, kas notiek ar bērniem, ka tu izjauci ģimeni. Es vienkārši atstāstu reālus piemērus, ko man stāsta sievietes raudot. Jā, jā, un, protams, tajā brīdī, ja kāds izlem šķirties, ja tas nenotiek veidā, ka Es gribu ar labu paturēt otru, tad tā otra artilērija ir pārmetumi. Un jā, tas varbūt reizēm var izskatīties, ka tas ir ļoti egoistiski. Un vienlaiks tas pretjautājums ir, ja tā vide, kurā šī ģimene ir, un ja tā vide, kurā aug bērni, ir, ja tā var teikt, attiecība ziema, vai tas ir tas, ko es gribu saviem bērniem iedot, jo uzaugo ģimenē bērnam veidojas noteikti uzskati, noteiktu attiecību musturi, un tad ir jautājums, vai paliekotais attiecībās, nu, piemēram, kur mans bērns nepārtraukti piedzīvo, ka mans partners man noniecina, kliedz uz mani, apsaukā. Met ar kaut ko, varbūt kaut ne pa ko. Mani, bet blakus jā, pa sienu. Jā, vai tas ir tas, kas ir veselīgs bērniem, jo patiesību sakot, reizēm šķiršanās ir labākais risinājums bērniem. Protams, tas tur atkal ir ārkārtīgi grūti to, nu, robežu šķirti nolikt, kad tas ir labāk, kad sliktāk. Bet ja vecāki neiesaista bērnu šķiršanās procesā kā tādu līdzekli, lai viens otram, nu, kaut terorizētu. Kā ieriebtu vai panākt vēlamo rezultātu, kādu kurš ir iecerējis, tad patiesībā var arī izšķirties bērniem nenodarot pāri. Ja tu pieņem kādu lēmumu un ja tev nav atbalsta pulks, bet ja tu stipri sirdī tici, ka tas ir pareizs lēmums, tad vienkārši tu turpini iet to ceļu, kur tu esi uzsākusi. Izturēt to spiedienu, ka būs viedokļi, ka tu kļūdies, ka tas ir nožēlojumi, ko tu tagad dari, tu izpost ģimeni, tu sabojā bērniem dzīvi. Ja tas tiešām ir reāls pamatojums, kāpēc sievietei vai vīrietim ir izjūta, ka šīs attiecības ir jāpārtrauc, un ja tas cilvēks sirdītams stipri tic un to vēlas, nu tad tas spiediens būs, bet viņš turpinās iet to ceļu, un es zinu ļoti daudz sievietes un arī vīriešu, kur tieši tā arī dara, ka reizēm pat varbūt objektīvi liekas, nu varbūt, ka tu esi pārsteidzīgs vai pārsteidzīgs. Ka varēja nešķirties. Jā, bet tas ir katra konkrētā cilvēka lēmums, un katram cilvēkam ir viena lieta, ko viņš varbūt var nosaukt vārdos, bet otrs ir kaut kā tāda tā sajūta, kur varbūt pat nevar tik skaidri aprakstīt, bet kur, ka tu skaidri zini, šī ir mana dzīve, un es gribu to nodzīvot tādā veidā, kā es to gribu, un kāpēc nē? Kas ir pretarguments? Tu, šeit tev ir tas, kas tev ir tikai tagad. Pagātnes vairs nav, par nākotni tu neko nezini. Nākotni tu veido ar šodienas lēmumiem. Un pretarguments, ka varbūt kādam no malas liekas, varbūt tu sasteidz, varbūt, ka tas nav
Protams, ir labi, ja šādus lēmumus ir sevišķi tad, ja nav it kā objektīvu, nu, tā kā iemeslu, ir labi, ja cilvēks var aiziet pie kāda, parunāt no malas, lai uzdod papildus jautājumus, lai varētu paskatīties uz šo situāciju, varbūt nu, no dažādām pusēm, varbūt cilvēks ir ieciklējies uz kaut kādu vienu konkrētu savu uztveres kanālu, un vienlaikus mēs katrs varam pieņemt lēmumus, kāds mēs viņus pieņemam. Tās ir mūsu tiesības. Tu teici, aiziet pie kāda no malas pakonsultēties. Es vienkārši redzu bildes no savas dzīves pieredzes, kur sieviete, kas tagad ir apsvērusi, tas, nu, tas angliskais vārds ir confirmation bias. Ja? Tad es jau esmu izlēmusi, ko es gribu, bet nu, man taču ir jāiet jāpārliecinās, vai tas ir pareizs lēmums. Bet attiecīgi, ja es esmu izlēmusi, es iešu šķirties, nu, ko es darīšu? Es iešu konsultēties pie tās draudzenes, kas atbalsta principā šķiršanos. Nebija precīzi. Es domāju, drīzāk pie kāda profesionāļa. Kāds, kurš ir neitrāls, kāds, kuram nav nekādas ieinteresētības šajā situācijā. Tad ar draudzenēm šeit labāk nerunāt? Nē, jo tāpēc, ka draudzenes, viņas ir lojāls. Un jā, varbūt reizēm draudzenes arī var pateikt kaut ko, bet tomēr viņas nav uz to trenēts, lai viņas uzdot jautājumus, kas varbūt ir pilnīgi no citas puses, jo viņas ir tajā sistēmā iekšā. Terapeits vai psihologs vai psihoterapeits vai lai kas tas arī būtu par profesionāli, viņš nav iesaistīts tajā sistēmā, viņam nav jau kaut kādi savi favorīti un līdz ar to viņš var uz to situāciju paskatīties tā kā nedaudz tīrāk. Atgriezīsimies pie tās situācijas par sievieti visticamākais, kurām ir tā, nu, ka viņi ir pieņēmusi lēmumu. Kad es skaidrs, es vairs nevēlos turpināt, bet tāpēc, ka mums ir bērni, tāpēc, ka man ir grūtības būs, kā es izdzīvošu naudas ziņā, tāpēc, ka tā otra puse man draud, vienalga ar ko tur draud, man ir baili iet prom. Man ir vajadzīgs vēl kaut kāds laiks, bet tas laiks jau velkās, jau gadiem velkās. Tad kas būtu tā palīdzība, ja viņi pati to nevar izdarīt? Pat, ja viņi ir pieņēmusi lēmumu, ka viņi to darīs, viņi joprojām to nespēja izdarīt. Un bērni dzīvo tajā, ko tu saucie attiecību ziema, pieņemsim. Tad kur viņi lai saņem atbalstu un palīdzību? Lūdzu konkrēti iedod, lai tas cilvēks vairs nemokās. Tas, jebkurā gadījumā ir tā konkrētā cilvēka lēmums. Neviens no malas nevarēs palīdzēt iekravāt mantas čemadānā un izvilkt viņu ārā pa tām durvīm. Un šeit var palīdzēt ļoti daudz, kas atbalsta grupas. Piemēram, kur viņas var dabūt? Piemēram, ir ārkārtīgi labas grupas, kuras arī neko patiesībā nemaksā, kas varbūt reizēm liekas, nē, tas taču nav par mani. Piemēram, pieaugušo alkoholiķu bērni. Pieaugušo alkoholiķu bērni, pub. Jā. Kā viņus var atrast internetā? Viņi ir internetā. Uh-huh. Viņi parasti ir kaut kādā mērā saistīti arī ar anonīmiem alkoholiķiem un tām kustībām. Bet nevajag nobīties no tā, ka pieaugušo alkoholiķu. Man taču atsāk nebija alkoholiķu. Tas taču neatiecas uz mani. Tas man būtu apkaunojums tur iet. Ļoti bieži aizjot uz tām grupām, cilvēki saprot, ka tie musturi, ar kādiem viņi ir uzauguši, ir tādi, kas viņiem nodar pāri. Viņi turpina kādas musturus, kaut kādas scenārijas, ko viņi ir kā bērni piedzīvojuši. Un tas dod iespēju viņiem turpināt šos pašus musturus, būt destruktīvās attiecībās. Un sākot apmeklēt tādas grupas, cilvēks sāk vairāk labāk apzināties to, kas viņš ir, kur viņš ir, kā viņš ir. Viņam piemīt tad reizēm lielāks spēks, jauda, drosme pieņemt lēmumus, parūpēties par sevi. Lai ko tas tajā brīdī arī nozīmēt? Tā ir, piemēram, tāda viena no grupām, kas ir... Vai vēl kāda? Jā, ir ļoti daudz dažādas atbalsts grupas, un man liekas, mūsdienās tas piedāvājums ir ļoti plašs. Mana pieredze no tiem cilvēkiem, kas ir nākuši pie manis, viņiem ir parilidzējusi uguns skolu. Mm-hmm, paldies! Tas grūdienis, ka viņi... apmeklē kaut kādas konkrētas lietas pie tevis, un tad viņi saprot, ok, ja es varēju izdarīt šo, ja es varēju staigāt pa tām oglēm karstajām, tad es varu daudz ko izdarīt. Iegūt to iekšējo drosmi, vienalga, kas būtu tas mehānisms, kas palīdz viņam tā kā pavirzīties uz priekšu. Reizēm vajag atsitienu punktu, reizēm vajag piedzīvot, ka tas otrs man tiešām
varbūt nekad nav sitis, ir draudējis un situācija bijusi draudīga, bet tas viens pliķis sejā ir viss, es šito negribu. Vai reizēm apmeklējot kaut kādus seminārus, tu saproti, patiesību sakot, tas, kur es esmu, man ārkārtīgi nodar pāri, un tad es saņemu drosmu iestāties par sevi. Bet ir ārkārtīgi svarīgi tagad, kad es par to visu runāju, saprast, ka es neesmu par to, lai es cilvēku šķirtos. Jā, es zinu, ka mēs to vēlreiz sākumā kaut vai atkārtosim. Jā, jo es tiešām, kā ģimenes terapeita, man tiešām, ja vien ir iespējams, es vienmēr iestāšos par to, lai cilvēki paliktu kopā. Bet ja tas man nodar pāri tur, kur es esmu, un ja tas potenciāli nodar pāri maniem bērniem, un tas, ko viņi piedzīvo, ir patiesībā ārkārtīgi destruktīvas attiecības, kur nepārtraukt arī viņi jūtas nedroši par to, kas notiek ģimenē, ka bērnam jānostājas starp mammu un tēti, lai tur nenotiktu tiešām kaut kāda fiziska izrēķināšanās, ka tur notiek otra cilvēka tiešām pazemošana, noniecināšana. Šīs ir tās situācijas, kas ir tie lielie jautājumi, vai tiešām tev ir jābūt tur, kur tu esi? Mm-hmm. Labi, tātad, tad, kad tu pieminēji ugunsskolu, es gribu, man liekas, ka precizēt, ka tas, kāpēc cilvēkiem izdodas darīt, varbūt nav tik daudz, ka viņi ir nogājuši pār uguni, jo ir ļoti daudz cilvēku pasaulē, kas ir nogājuši pār uguni un turpina dzīvot tā, kā dzīvoja pirms tam, lai gan viņi arī to ir izdarījuši, bet tieši tas atbalsta lokas, man liekas, ir tas atslēgas vārds, bet vēl, kur vēl tad pieaugušo alkoholiķu bērni, kur vēl? Viena no tādām grupām, kas arī diezgan bijusi jaudīga, es zinu, ir spoguļotāji, kas arī tas ir stāsts par to, ka tu labāk apzinies, kas notiek. Ļoti daudz dažādās arī tagad draudzēs ir visādas atbalsta grupas. Ja tu vari minēt, kurās draudzēs viņas var meklēt, ko tu zini? Nu, ņemot vērā, kas es saistīta ar Lutera draudzi, arī Lutera draudzē. Es tas nezinu, ir Torņakalns. Torņakalns, jā. Arī tur ir dažādas grupas, ir vīru grupas, kas arī palīdz vīriešiem, jo vīrieši ar cieši no vardarbības. Es zinu ļoti daudz vīriešu, kuras sievietes sit un vēl daudz ko dara. Ir līdzatkarīgo grupas un jebkur līdzatkarīgo grupi nodarīgi. Nosauc nodarīgi. Piemērus, kuros līdzatkarīgo grupās meklēt? Jebkura. Ja mēs ievadīsim Google vai jebkur citur atbalsta grupas, tad tur var atlasīt diezgan daudz labus rezultātus. Ja mēs domājam par tādu grupas dinamiku, jo arī tas, ko es piedzīvoju semināros, ka noslēgumā, tad, kad cilvēki dalās, nu, kas ir bijis tas būtiskais, pilnīgi noteikti vienmēr visi min, ka tas grupas atbalsts un tas siltums, kas rodas starp tiem dalībniekiem, ka tas ir bijis ārkārtīgi būtisks. Un ir grupas un ir cilvēki, kuri pēc tam izveidojas kā tiešām draugi, kas pārto par draugiem, ka tās attiecības ir, nu, jau veidojās kā kaut kas vairāk. Līdz ar to, jā, es teiktu tā, ka vajag meklēt pēc atbalsta grupām, piemēram, un tad attiecīgi izvēlēties, kas tev pēc vietas, pēc laika, kas vislabāk dara, jo tur nav viena tāda kritērija. Līdz ar to es tiešām nevaru tev nosaukt, es varu tādu grāmatu tev nosaukt, veselu sarakstu. Nosauc, lūdzu. Tā pati Rebuilding After Divorce, tā tiešām ir izcila grāmata, un viņu var pasūtīt, un viņa tiešām ir lieliska no grāmatām, kas arī pēdējā laikā latviski, nu, ja cilvēki nelas citās valodās, ir divas grāmatas iznākušas par iekšējā bērna dziedināšanu. Viena ir Bredšova. Pelēka grāmata nav svarīgi. Aizies uz grāmatnīcu, uzreiz varēs atrast un otru. Nosaukumu nezini. Iekšējā bērna dziedināšana, tā arī viņa saucās. Un otra arī ir nosaukumā parādzās kaut kas par iekšējo bērnu, to, manuprāt, ir izdevusi Līna. Akal aizējot grāmatnīcā, prasot par iekšējā bērnu dziedināšanu, tās būs divas grāmatas, kuras noteikti ieteiks. Un tās tiešām, es varētu teikt, dar jebkuram cilvēkam. Tie, kuriem tiešām interesē šādas tēmas, nenošaus greizi. Tiešām tur ir ļoti labas lietas iekšā. Ir seši vīri, kas nepieciešami katrai sievai. Tā ir arī tāda ļoti laba grāmata, kas reizēm esot partnerattiecībās parāda, kā laikam mainoties ir jāmainās pārim.
Un tas reizēm arī izskaidro, kāpēc varbūt ir tā, ka sākumā viss bija labi, un tad, kad sāka rasties bērni, tad, kad sākās ikdiena, ka kaut kā vairs nav. Tāpēc, ka tas, kas kādreiz varbūt man piesaistīja tevī, nu, tur, nezinu, tu esi tāds sabiedrības dvēseli, kurā pasākumā viss riņķo ap tevi, tajā brīdī, kad, man kad mums piedzimst bērns, un mēs ierodamies kādā pasākumā, man noteikti vairs nav būtiski, ka viss riņķo ap tevi, man būtu svarīgi, ka tu man atbalstītu, ka mēs dalītās rūpes, kas ir par bērnu, un varbūt tajā brīdī tas, ka tu esi vakar zvaigzne, man drīzāk kaitina nekā iepriecina. Tā ir arī tāda ļoti laba grāmata no angliskajām. Man diezgan labi patīk John Gottman grāmatas. John Gottman. Gottman. Jā. Tas ir amerikāņu pētnieks un psihologs. Viņam ir institūts, kas pēta pārus ilglaicīgos pētījumos daudz gadu garumā. Un balstoties uz šiem pētījumiem, viņam ir dažādas izdotas grāmatas, kur viņš prognozē, piemēram, attiecību. Cik ilgi jā, kopā. Kāda ir varbūtība, ka attiecības būs ilglaicīgas un kādā veidā pāris, piemēram, strīdas. Un, ja tur parādās noteikts pazīmes, ka tās ir tāds riska pazīmes, bet tad atkal ir jautājums, kā pāris salabst. Un tās grāmatas ņemot vērā, ka man vispār patīk pētījumi un man patīk, ka kaut kas ir balstīts uz pētījumiem, tad jebkas, kas ir no John Gottman, man ļoti patīk. Un patiesībā internetā var ļoti daudz sameklēt arī viņa video un tie arī ir ārkārtīgi jaudīgi. Un es pagājušā gada maijā biju uz John Gottman pārterapijas apmācībām un tās bija izcili. Pie viņa paša? Nē, viņš pats nebija, bet nu, viņam no institūta tie pārstāvi, tas bija Londonā un tas bija tiešām izcili. Un, jā, jebko, kas ir no John Gottman tieši. Es arī esmu sajūsmā par viņu darbu. Jā, viņš ir, manuprāt, viens no maniem tādiem top autoriem, jo tiešām es domāju, ka tas, ko viņš saka, ir būtiski. Tās ir tādas būtiskas lietas, un es arī, patiesību sakot, ar pāriem daudz no viņa metodēm izmantoju. Labi. Tad mēs runājām tagad par tiem cilvēkiem, kas jau zina, nu, šķiršos, nu, viņš jau iekšēji šo te lēmumu ir pieņēmis, ja nu, jūt, ka tūlīt viņu pieņems. Kā darīt ar tiem, kas dzīvo attiecībās? Un tur ir tagad divas daļas. Viens ir, ja, teiksim, tā persona jūt, ka ja nekas nemainīsies, es šķiršos. Un otrs ir, ka tev liekas, ka viss ir kārtībā, bet otrā pusē ir tās domas. Tad pirmām kārtām, ko darīt, ja tu esi tas cilvēks, kuram sāk vilkt uz šķiršanās pusi, bet vēl kaut ko var darīt lietas labā, bet pat ja tu esi teikus, kā tu teici, otra pusi neuztver. Ko tad darīt? Ja mēs domājam sistēmiski, tad mainoties vienam sistēmas elementam, mainās arī visa sistēma. Un reizēm... Es neteiktu, ka vienmēr, bet reizēm ir diezgan labi rezultāti arī, ja tā šaubīgā daļa, tas šaubīgais cilvēks sāk strādāt ar sevi. Jo kā tieši viņš var strādāt ar sevi? Atkal tie piegājieni var būt ļoti dažādi. Tad iespējams strādājot ar sevi, un tur atkal, kā es jau teicu, var būt ļoti dažādas iespējas atbalsta grupas, tāpat spoguļošana, psihologs vai psihoterapeits, ka tu paskaties dziļāk sevī. Un varbūt reizēm ir tā, ka tā neapmierinātība nav patiesības sakot saistīta ar to, kāds ir otrs. Tas ir vairāk saistīts ar to, kāda esmu es un kas pašlaik notiek manā dzīvē. Iespējams, ka tie jautājumi, kas mani nodarbina, vienkārši atspoguļojas ļoti labi otrā. Un man patīk tas salīdzinājums, un patīk tas salīdzinājums. Nu, ir tas teiciens, ka mēs redzam skabargu otrā cī baļi savā neredzam no Bībeles. Un man patīk, ka, manuprāt, vai Rubens vai Linards Rozentāls reiz teica, mēs to koku materiālu atpazīstam. Man likās, tas ir tik labi, jo iespējams, ka otra kaut kāda rīcība ir patiesībā, es noprojicēju kaut kādas savas izjūtas, un tajā otrā es to koku materiālu saredzu, un pat, ja man ir baļas, acī viņai ir skabarga, bet tas koku materiāls tur ir, un es uz to uzķeros. Un reizēm tas tiešām var būt vairāk stāsts par manu krīzi, ne tik daudz par tā otra cilvēka kaut kādu, jo viņš varbūt ir tieši tāds pats, es viņu vienkārši šī brīdī redzu citādāk. Protams, var jau būt tā, ka mēs kaut kādā mērā izaugam no attiecībām
vai viens kaut kā ļoti iet kaut kādu attīstības ceļu un otrs gluži pretēji atkal vispār negrib neko darīt, viņš jūtas labi kā ir. Un tad tur ir tā, tas jautājums, nu kā būt šādiem diviem cilvēkiem kopā. Bet jebkurā gadījumā, ja ir tās šaubas, ir vērts strādāt ar sevi, lai saprast, par ko šeit ir stāsts. Jo tiešām, kā es teicu, reizēm tas stāsts nav tik daudz par to otru. Un reizēm, esot attiecībās, ilgi esot attiecībās, mēs kaut kā pazaudējamies. Tas, kas sākumā varbūt bija, mēs kaut kādā brīdī to noņemam nos. Nu, piemēram, sākumā mēs esam bieži viens otram pieskaramies, bieži izsakam atzinību, apstiprinam, cik būtisks tas otrs cilvēks man ir. Bet esot kopā, kaut kā tajā ikdienā, viņš jau zina, ka, viņš zina, ka es viņu mīlu vai ka man ir jūtas. Un kaut kā mēs sākam dzīvot tā kā kaimiņi. Esam kopā, daram lietas kopā, bet nav tā emocionālā saikne. Savā ziņā mēs ar to ikdienību, to emocionālo saikni esam sev paņēmuši nost. Bet attiecības ir jāsilda, un daudziem cilvēkiem, kas nāk pie manis uz terapiju, es dodu mājasdarbus, un tas viens no mājasdarbiem bieži ir, tā es viņu arī sauc, sildīt attiecības. Jo attiecības ir jāsilda, to emocionālo siltumu, to tuvumu, to konekciju, to saikni, to ir jādibina, to ir jāuztur un to ir jāstiprina. Un tajos brīžos, kad reizēm ir šie tie jautājumi, nav jau tā, ka ir baigi slikti, bet nav arī tā, ka ir baigi labi. Un es nesaprotu, vai tiešām tas arī ir viss. Ar to mēs arī finišēsim. Tagad man ir, piemēram, 40 gadu un vēl, tur, es nezinu, 30 gadus mēs šitā dzīvosim. Un tad tas ir jautājums, ar ko ar šito darīt. Bet iespējams, ka ir vienkārši tās attiecības jārestartē. Un varbūt to var sākt darīt nevis ar kaut kādiem tādiem wow kampaņu veidu uzreiz, kas tā kā var uzdot daudz jautājumus, kas tagad notiek, bet ar tādiem maziem pakāpeniskiem solīšiem. Vai tu vari dot piemērus, kā to var jā, darīt? Jā, piemēram, ja pie manis atnāk pāris, tad ir viens no uzdevumiem, un iespējams, ka tas pat nāk no Gotmanis, tagad, ka nesajaucu. Piemēram, 5 sekundes dienā skatīties viens otram acīs. Oh my God! Tas ir briesmīgi. Tas ir mulsinoši. Tas ir sarežģīti. Vai arī kremot rokas. Viens otram iekremo rokas. Jā, neko vairāk. Un reizēm tas uzdevums ir pat tāds, ka tas nedrīkst aizvest līdz seksam. Jo, piemēram, roku kremošana vēl tā, bet tad, kad ar spalviņu tev ir otram jāglāst, piemēram, kaut kas, tur, piemēram, minūte. Un tas arī ir ārkārtīgi mulsinoši. Tas ir tā, ka reizēm pāri nevar tam atrast laiku. Reizēm atzīst, ka ir grūti neaiziet līdz seksam, tāpēc, ka ir tas pieredums, ja tur nedaudz pieskaries, tad ir zināms rezultāts, kur mēs gribam šito aiziet. Bet mērķis ir izjust, piedzīvot to, ka tas otrs ir ar mani klātesošs un ka mēs viens otram varam darīt kaut ko labu. Un tā, piemēram, tad, kad ar spalviņu, tad tajā brīdī tas nav tā, ka mēs apusēji. Viens, bet viens saņem un pēc tam otrs saņem. Un tas ir ārkārtīgi noderīgi, tas tiešām ir ļoti, ļoti vērtīgi. Varbūt vēl dažas lietas, ko tu vari minēt? Tās pašas masāžas. Protams, tas ir laikietilpīgi, tāpēc tā roku remošana vai arī vienkārši vakarā, es nezinu, 3 reizes izbrauc otram caur galvu, ja vien viņam nav tā, ka viņam nepatīk, ka pieskarās matiem. Tas ir tik jauki, vai ka cilvēki ir aizmirsuši, ka varētu ieviest tējas rituālus. Vienkārši vakarā pasēdēt, padzert tēju bez telefoniem. Un vēl viena tāda lieta ir, ka es reizēm arī piedāvāju paskatīties statistiku, cik daudz cilvēki lieto telefonus un, piemēram, reizēm piedāvāju uz kādu laiku, uz nedēļu, uzlieciet, ka no kaut kāda pulksteņa, es nezinu, cikiem tur telefons vairs nav pieejams. Tu nevar neko, tu var saņemt zvanus, tu var saņemt ziņas, bet, piemēram, tu nevar ieiet internetā, ja vien tu nepasaki, es akceptēju, ka es tagad tev limeti pārkāpju. Un tie atklājumi bieži pāriem un vispār cilvēkiem
Ar individuālu nākotni, wow, es tik daudz sēžu telefonā, un es varu izdarīt tik daudz lietas, ja es to nedaru. Un tad spēkšņi ir ieraudzīt, oh, īstenībā tas cilvēks arī šeit ir. Un tas ir tas, kur tā kā, tas, kas mums būtu jādara. Kad tad, kad mēs esam aizgājuši, nu, ja tā varētu teikt, šādā skatā, tad, kad mums ir, ja mēs gribam tās attiecības sildīt, ka mēs varam tā kā pagriezties, oh, tu te esi. Tu to minēji par diviem partneriem, bet tagad, ja pie tevis nāk, piemēram, tikai sieviete vai tikai vīrietis, kur ir sajūta, nu jā, man nedara tas, kas mums ir, bet otra puse atsakās nākt uz terapiju, varbūt abi divi dzimumi. Kā tu iesaki attiecības sildīt vienam cilvēkam? Ka viņš dar to, ka viņš tieši iet to mājās. Pašu, ko tu teici. Jā, ka viņš ierosina vai ka labi viņš varbūt tur nekrimos rokas vai tikpat labi viņš arī var piedāvāt, vai tu negribētu šodien, kas tev pamasē vai pakas muguriņu, bet ka otrs apzināti, piemēram, ja ikdienā dzīvojot, nu, tu tā kā nepasaka otram, ka tev ir būtiski, ka viņš izdara šo vai to, vai ka tu to ļoti novērtē, tas tev ļoti palīdz, vai ka tu to pasaki. Un tas reizēm ir tā, ka man nākamajā reizē un saka, man zel, kas te notiek? Ko tu gribi? Bet patiesību sakot, nav jau tā, ka tu kaut ko gribi, jo, ja mēs vispār domājam par to sildīšanu, ar to es gribu teikt, ka viens elements arī var mainīt sistēmu. Nu jā, tad kas būtu tās praktiskās lietas, ar ko tas elements var sākt mainīt sistēmu? Kaut vai, ja tu esi tas, kas, piemēram, atnākot partnerim mājās, ka tu viņu apskauj, ka tu viņam iedod buču, vai ka ejot prom, tu vari pateikt, nē, es tev prom nelaidīšu, kamēr tu man neapskauzi. Jo attiecībās tādu rotaļīgumu ieviest var arī viens. Protams, ja tās attiecības ir galīgi, nu, kā noplicināt zem, tad ir grūti viņu uzart. Bet ar maziem solīšiem arī tur var kaut ko darīt. Un ja vien cilvēkā ir kāds resurs būt rotaļīgam, tad es vienmēr cenšos to kaut kā celt ārā, lai viņš to liek lietā, jo tas ir ļoti palīdzošs attiecībās. Un ja tas viens elements, ja tas viens no pāra, piemēram, nāk uz terapiju, tad viņš caur to, ja viņam ir šis rotaļīgums, viņš var ieviest vieglumu attiecībās un arī sildīt tās attiecības. Un ļoti bieži tas otrs arī pavēlkās. Un tāpēc, ka tā sistēma sāk iekustināties un tu nevar palikt tā kā, nu, jā, varbūt ir situācijas, kur tiešām tas ir kā noplicināt zem un tur ir grūti kaut ko darīt, bet pēc būtības to var sakustināt, jo arī, ja mēs domājam par pētījumiem, kāpēc pāris šķiras un kas ir tas, ko bieži saka, viens no iemesliem, ko bieži saka, ka es nejūtos novērtēts, ka es nejūtos mīlēts, ka es nejūtos svarīgs. Un sievietes arī saka tieši to pašu, bet nu, tas ir tas viens no, ko saka. Un tad sildot attiecības, mēs varam dot otram to izjūtu un iespējams, ka tas kaut kā to situāciju maina. Fantastiski labs priekšlikums par rotaļīgumu, jo nu, ir grūti tam otram pēc jau kuras reizes tur atteikties. Jā, jo tad, kad mēs tā baigi nopietni pieejam lietām, tas reizēm… Strādāsim, mums ir jāstrādā pie mums attiecībām. Bet tad, ja mēs varam rotaļīgi, tad tas var tiešām būt ļoti vērtīgi. Un es šeit nedomāju kaut kādas tādas ar rotaļīgumu… Pārģērbšanos. Jā, vai arī nevietā joki, kur, nu, kur situācija pieprast tomēr citādāk attieksmi, jo tas var būt atkal tāds aizsardzības mehānisms, kad es nevietā katru reizi jokojos, ka es nevaru izturēt kaut ko, tad es jokojos. Bet visādi citādāk rotaļīgums, tas ir ārkārtīgi noderīgs arī ar bērniem, tad, kad viņiem ir visas tās viņu sajūtas. Un tas, ja tu vari ļauties rotaļīgumam, iespējams, tu var daudz vairāk panākt nekā tad, ja tu esi tur, es nezinu, tur nopietnā mamma vai nopietnais tētis. Labi. Mans pēdējais jautājums ir par, jā, es esmu attiecībās, bet, nu, kaut kur mazā ēna man ir pavīdējusi, ka tas otrs tur, nu, nekam jau ka neperina, bet, nu, kur bišķiņi tā pavīd. Pēc kādiem signāliem var pateikt, ka es tūlīt palaidīšu garām to iespēju, kur es vēl varu kaut ko uzlabot attiecībās, jo otrs cilvēks jau ir nostājies uz tā šaubu, jo tūlīt uzkāps uz tā šaubu ceļa. Kas ir tie signāli? Signāli var būt daudz un signāli var būt arī tādi, kurus tu pat nepamani.
Nu, un ko tu vari, tas, ko, var, es saprotu, bet ko tu vari? Kurā gadījumā tas, ko es gribētu teikt, ja ir kaut mazākās šaubas par to, kas notiek, ja ir kaut nedaudz aizdomas, ka mēs te šūpojamies, vai ka ir kaut kas, kur man tā kā rodas papildu jautājumi, ir svarīgi, ka es tos uzrunāju. Ir svarīgi, ka es pieskaros šim jautājumam, nevis viņu atstāju kaut kā, tas ir vai nav, un tad es sāku domāt, kas šitas ir, es sāku ļoti aizdomu pilnu vai vēl kaut ko, uzrunāt šos jautājumus. Protams, reizēm tās ir ārkārtīgi grūtas sarunas, un ļoti bieži arī otra puse, ja otrai pusei ir šaubas, arī nespēja par to īsti runāt, bet vismaz kaut kādā mērā sakustināt to, ka es esmu kaut ko pamanījusi, un tad iespējams tas ir brīdis arī, kad var domāt, kā pārvērtēt, nu kā mēs tās attiecības vedam, kas mūsu attiecībās notiek, jo turpināt darīt pa vecam un cerēt uz citu rezultātu, nu tas ir diezgan optimistiski. Nu, ir jādara citādāk, ja grib citu rezultātu, bet tad tomēr ir jāsaprot, vai tur ir kaut kas vai nav kaut kas, ko būtu vērts mainīt. Un, protams, tas nav viegli, bet es vienmēr gribētu teikt, ka ja ir kaut kādas indikācijas vai šaubas, tam jautājumam būtu jāpieskaras. To nevajag palikt zem tepiķīšu, cerot, ka tas atrisināsies pats vai šī tas, nu, tas nāks un aizies. Mm-hmm. Nancy, mūsu sarunas sākumā tu teici, ka šķiršanās ir tāda pieredze, kurai tu otrreiz negribētu iet cauri, nu, labprātīgi neizvēlētos to, bet tu esi ļoti pateicīga tai pieredzei. Ko tev tā pieredze deva un kāda tad tagad ir tava dzīve? Oh. Lai mēs neatstājam mūsu skatītājus, karājamies, okay, viņi izšķīrās un tagad? pilnīgi noteikti šķiršanās bija ļoti būtiski man caur to, ka es pirms tam vispār neiedomājos par to resursu, kas ir manī, un es neiedomājos par visiem tiem tarkāniem, kas ir manī. Un caur šķiršanās procesu, strādājot ar sevi, man nācās daudz ko atklāt, daudz ko mainīt un ārkārtīgi strādāt pie sevis. Un reizēm saka, nu, kaut kas notika, lai es kaut ko mācītos. Nu, man vajadzēja to cilvēku satikt, lai es kaut ko mācītos. Es uzskatu nedaudz citādāk. Es uzskatu, ka reizēm notiek tas, kas notiek. Jā, mēs varam notikt tās cēloņu sakrības, nav svarīgi. Notiek tas, kas notiek. Un es no tā varu kaut ko mācīties, nevis es braucu pa ceļu, kāds sūtīja man alnu, lai es sasisu mašīnu un mācītos. Nu nē, drīzāk ir tā, es uzskrēju alnim un izdaru secinājumus par to, kā es braucu. Un caur šo pieredzi es tiešām ļoti, ļoti daudz un smagi pie sevis strādāju, un es gribētu teikt, ka tas, ko es redzu sevī tagad, man patīk daudz labāk nekā pirms tam. Piemēram? Jā, piemēram, es spēju daudz labāk uzņemties atbildību par savām sajūtām. Pirms tam es vispār pat neapzinājos, ka es, piemēram, no rīta pamostos, un es esmu dērcīga. Un pēc tam es tikai sapratu, ka tā mana izjūta bija, ka otram ir jādara kaut kas, lai es justos labi. Tās ir manas sajūtas, man pašai ar to jātiek galā. Vai, piemēram, es biju iegūsi no bērnības tādu lielisku līdzekli, ja kaut kas nepatīk, izslēdz skaņu. Nu, klusēšana, jā? Klusēšana, tas ir briesmīgi. Es pirms tam neapzinājies, ko tas var nodarīt, cik daudz sāpes, cik daudz grūtumu un cik ļoti manipulatīvi tas ir. Bet tas bija tas, ko es biju piedzīvojis bērnībā, tas ir tas, ko es uzskatīju, ka tā ir normāla lieta. Līdz ar to es gribētu teikt, ka lai ko mēs arī piedzīvotu, lai kādas būtu tās pieredzes un tā mana šķiršanās pieredze, svarīgi ir nevis, kāpēc tas notika ar mani, bet ko es ļaušu šiem notikumiem vai neļaušu izdarīt ar sevi. Vai kas būs tās pievienotās vērtības, kas no tā būs. Un tā pievienotā vērtība ir, ka jā, es tagad esmu sistēmiskā ģimenes psihoterapijas speciāliste. Pirms tam es jau zināju, ka es gribu būt šajā jomā, bet es, nu, tā dzīve bija tā sakārtojusies, ka man bija cita izglītība iegūta pirmā, un ka es turpināju, nu, iet to ceļu, un šis bija tāds labs spēriens. Tāpēc ir pirms un pēc, un
tagad es patīku sev daudz labāk. Tas nenozīmē, ka es esmu pabeigts lielums, o nē, man ir daudz ar sevi jāstrādā, un tas arī notiek, bet tā ir tiešām bijusi tāda pieredze, kas man ir būtiski mainījusi un kas ir mainījusi man dzīvi. Un kā ir mainījusies tev privātā dzīve? O, man ir dēls, man ir vīrs, tas viss sakārtojās. Tas tajā brīdī, kad tas viss ir izdzīvots, tad, jā, tad tas tā atrisinājās. Man ir lieliska ģimene. Man liels prieks to dzirdēt. Nancy, kā cilvēki var atrast tevi, ja gadījumā kāds grib nākt pie tevis konsultēties, un kur ir tavas grupu nodarbības? Mm-hmm. Var uzgooglēt. Nancy Lībiete. Nancy Lībiete, jā, un būs gan psihoterapijas biedrības mājaslapā, gan arī par semināriem ir Toņkalna mājaslapā, nu, Luter draudz mājaslapā. Un kad ir tuvākiem? Martā. Kurā? 6. martā sāksies jauns semināru cikls. Tās būs par ko? Par šķiršanos. Tās ir 4 nodarbības, kur mēs ejam cauri dažādiem tematiem. Pirmais ir par šķiršanos, otrais ir, kāpēc notika tā, kā notika. Trešais ir par jaudīgām sajūtām, dusmas un vainas apziņu. Un pēdējā ir par to, kā dzīvot tālāk un par sevi, par būt vienatnē un par robežām un tā. Mēs ieliksim pie mūsu sarunas ugunskolas lapā arī iekšā visas saites, kas ved pie tevis un uz konkrētajām nodarbībām. Milzīgs tev paldies par šo sarunu, par visu, ar ko tu ar mums dalījies. Paldies tev. Lūdzu.